Pirms mēs aicinām viesus, ir viena lieta, ko mēs gribējām izdarīt, jo šo jauno gadu uzsākot, bija tad, man vismaz bija tāds sajūta, ka vajadzētu ņemt tā pozitīvāk, ja, jo, ja mēs skatāmies par Latviju un par latviešiem, mums ļoti patīk visu laiku bērt tos pelnus pašiem sev uz galvas un tad brīnīties, ko tik tumši mati, bet... Jebkurā gadījumā likās, ka patiesībā mēs esam kolosāli, mēs esam vienreizēji un man ir tam lieliski pierādījumi, jo pieņemsim pārlasot ārvalstu ziņas, mēs varam bez stresa nokļūt stresā, jo kas tik nenotiek, vai nekā vaiprāts pasaulē, pasties dabā aizgāja pa pieskari, vienā brīdī Austrālija deg, Trumps bombardē Irānu, visu laiku ir kaut kāds vētras, zemestrīces konflikts un tā tālāk, bet ko dara latvietis paralēli? Latvietis nestreso. Jā, jo stresam nav pamata, un to mēs varam pierādīt gaužām vienkārši. Mēs uztaisījām speciālu izlaidumu mūsu iecienītajai rubrikai komentārijas ar spec nosaukumu Latvietis nestreso. Komentārijas! Latvietis nestreso! Latvietis nestreso! Latvietis nestreso! Komentārijas! Latvietis nestreso! Latvietis nestreso! Latvietis nestreso! Komentārijas! Vēl stresaināku džinglu nevarēju uztaisīt. Jo viņi nestresu! Jā, vaiprāts. Jā, bet lai jūs visu to izvestu cauri mums doma gājienam, paņemsim vienu konkrētu piemēru, lielu ligu, kā mēs to varētu saukt, to pašu Austrālijas degšanu. Mēs iziesim notikumiem cauri, kā tie chronoloģiski notikās, un attiecīgi, kā latvietis uz to visu reaģē, ja mēs skatāmies komentārus. Tātad sāksimies ar to, ka gads iesākās ar pavisam traģisku ziņu. Ja, Austrālijā dega milzīgas platības, tur sauvaļas beži, viss liesmās, panika. Ko latvietis uz to saka komentāros? Jā, bet Austrālija tas ir tālu, otrā pasaules malā. Nu, tādā... Latvietis nestreso! Jā, nu tā kā, kāds sakars? Kāpēc tas parādās ziņu lentē? Kur tas ir? Nākamā ziņa, lūk, ziņas turpina pienākt, ārvalstis sūta papildu spēkus palīgā Austrālijai. Un ko uz to visu latvietis saka? Nu tak sadzersies alu un nodzēsīs. Latvietis nestreso! Jā! Jo tālāk, jo trekāk ugunsgrēki izplatās un nemaz netaisās rimties traģēdijas, sāk ieņemt jau dabas katastrofas apmērus un ziņās to salīdzina ar apokalipsi. Bet ko par to saka latvietis? Dzirdēju, ka ugunsgrēku un vulkānu izvirdumu pelni ir ļoti auglīgi. Citiem vārdiem sakot, Austrālijai ir cerības atkal kļūt zaļai. Nu, ne momentāli varbūt. Latvietis nestreso! Stresam tiešām nav pamata. Tad beidzot ir skaidrs, ka Austrālijai nepieciešama nopietna palīdzība, visa pasaules sadodas rokās un tiek meklēt risinājumi un iesaistās visi. Ko latvietis par to? Piedāvā risinājumu. Piestumt to Austrāliju tuvāk pie Antarktīdas un darīts. Latvietis nestreso! Jā, lai cik civilizētā un attīstītā pasaulē mēs nedzīvo, tomēr Austrālijas ugunsgrēkos iet bojā arī cilvēki, kas ir vairāk kā bēdīgi. Bet ko par to viss saka latvietis? Tur tikai 20 cilvēki sadeguši, tāda liela brāka bazas kāda. Latvietis nesasoja! Cilvēki ne tikai dalās sociālajos tīklos ar skumjajām ziņām, bet arī rīkojas. Tiek organizētas ziedošanas akcijas, kurās pasaules aziedo 10 miljonus dolāru. Un arī Latvijas amatpersonas izsaka savu līdzjūtību un Rinkevičs sola atbalstu. Un uz ko uz to viss saka latvietis? Latvijas palīdzība viņiem kā mīziens okeānā. Latvietis nestresoja! Galu galā ziņa par to, ka Latvijas sniegs finansiālu atbalstu Austrālijas ugunsgrēku upuriem parādās, un te pēkšņi latvietis nevis nestreso, bet latvietis ir neizpratnē. A kā var palīdzēt upuriem, ja viņi jau miruši? Latvietis tagā... nesaprot, jo! Nu, diezgan. Un nobeigumā pavisam īsi, kas latvietim sakāms par karu, kurš gandrīz jau sākās starp Trumpu un Irānu. Un latvietis saka sakojoši, nu lai pakaro, redzēs, kurš uzvarēs. Komentārijas! Latvietis nestreso!